Līdz Tokijas Olimpisko spēļu sākumam atlikušas 87 dienas. Kā jau trešajai lielākajai pasaules ekonomikai pieklājas, visas būves ir gatavas. Toties ir bijušas citas sarežģītas situācijas. Orgu komitejas vadītājs Josiro Mori februārī atkāpās no amata, jo noniecinoši izteicās par sievietēm. Par jauno prezidentu kļuva Seiko Hasimoto un valdi papildināja 12 sievietes. Šo krīzi izdevās pārvarēt. Tomēr COVID-19 situācija Japānā neuzlabojas. Reaģējot uz COVID-19 gadījumu skaita jauno pieaugumu, tikko Tokijā un vēl trīs prefektūrās sākusies ārkārtas situācija. Šie apstākļi, kad Tokiju, Osaku un iet lockdownā, protams, nav diez ko patīkams, bet es domāju, ka tas virsmērķis nav mainījies un līdzīgi kā pagājušā nedēļa arī vēlreiz Japānas valdība apliecināja, kad taisās organizēt un organizēs šīs spēles, tā kā tas nemaina to mūsu kopējo plānu. Mēs cītīgi strādājām pie tā, no visiem jautājumiem tehniskajiem, lai pietiekam veiksmīgi sagatavotos un arī spētu tur nokļūt un arī aizvadīt kārtīgi sacensības un sportisti justos komfortā. This is would be a proactive measure for the Golden Week holidays in Japan, with which the government is aiming to prevent the spread of the infections. Japānā šis ir jau ceturtais Covid vilnis, tomēr valdība un spēļu orgu komiteja noraidīja ap kādas baumas, ka spēles varētu pārcelt vai atcelt. Sabiedrības aptaujās gan lielākā daļa neatbalsta spēļu norisi, procentuāls skaits gan ir samazinājies no 80 līdz 60%. Arī Japānas ārsti un mediķi uzskata, ka olimpiādu vajadzētu pārcelt uz vēlākiem datumiem, bet valsts un olimpisko spēļu vadības tādu soli neizskata. Startautiskā olimpiskā komiteja uzsvar liek uz to, lai spēles notiktu maksimāli droši, tomēr vakcinēšanās nebūs obligāta. Eiropā situācija ar olimpisko komandu vakcinēšanu ir ļoti dažāda. Pilnībā vakcinētas ir vien Izraēlas un Lietuvas delegācijas. Vakcinācija ir uzsākta 5 valstīs, bet līdz spēļu sākumam to plāno izdarīt vēl 10 valstis, to skaitā arī Latvija. 17 valstu komandas vēl tikai plāno vakcinēšanās procesu, bet 8 delegācijas paziņojušas, ka neplāno vakcinēties. Starp tām ir Albānija, Andora, Lihtenšteina, Bosnija un Hercegovina, Somija, Zviedrija, Norvēģija un Šveice. Par pārējām 8 valstīm informācijas nav. Es domāju, ka nākamnedēļ, kad 28. datumā mēs iesniedzot savu saucamo longlisti, ne tikai tie, kas ir kvalificējušies potenciāli varētu braukt, bet arī tie, kas vēl tikai brauks uz sacensībām, viņi sāk šo vakcinācijas procesu, un es domāju, ka mēs būsim kādi 6., 7. Eiropas, no Eiropas valstīm, kas savus sportistus vakcinēs. Šobrīd Tokijas olimpiskajām spēlēm kvalificējušies 12 Latvijas sportisti 6 sporta veidos. Tomēr Latvijas delegācijas vakcinējamo personu sarakstā atrodami 99 cilvēki, gan sportisti, gan apkalpojošā personāla pārstāvji. Jā, es noteikti gribu vakcinēties, un es īstenībā esmu savu pirmo šprīci jau dabūjusi šeit USC, un es noteikti arī iešu dabūt otro pirms vēl es atgriežos atpakaļ uz Latviju, un Nasti arī grib vakcinēties, nu tikai viņai būs tas jādara Latvijā. Tā kā, bet nav tā, ka mūs spiež vakcinēties, galīgi nē, es tiešām vienkārši no savas puses gribēju to izdarīt. Man ir ļoti prieks, kad olimpiešiem būs iespēja novakcinēties pietiekam laicīgi, un tas, man tā liekas, ir svarīgi. Olimpisko spēļu organizatori radījuši īpašu playbook jeb rokasgrāmatu, kurā strikti aprakstīti noteikumi, kā norisināsies sacensības, treniņu un pārvietošanās. Tā informācija, kas līdz manim vismaz ir nonākusi par Tokiju, ir tā, ka mums vajadzēs iepriekš jau paredzēt, uz kurām vietām mēs vēlēsimies doties, un jāiesniedz būs saraksts ar šīm vietām, un tad ārpus tā nedrīkstēs atrasties, tāpat arī ar cilvēkiem, ar kuriem mēs vēlēsimies satikties. Līdz ar to, protams, būs ļoti stingri, un bišķiņi atgādinās varbūt cietuma režīmu, bet tas ir tas, ko mēs visi esam parakstījušies.
ierodoties Olimpiskās spēlēs, katram sportistam būs jāiesniedz savs plāns, kur viņš katru dienu plāno atrasties un kā viņš plāno pārvietoties. Gala versija šai rokas grāmatai Tokijas soli pabeigt jūnija sākumā. Jau tagad zināms, ka sportisti Japānā varēs ierasties neātrāk kā 5 dienas pirms starta. Es domāju, ka tas noteikti nav optimālais variants, bet mēs īstenībā, tad, kad mēs parasti braucam uz pasaules tūras posmiem, kas notiek Āzijā, mēs agrāk par 3 dienām īstenībā nebrauktu jebkurā gadījumā. Līdz ar to, it kā jau olimpiskās spēles, un mēs gribētu vairāk dienas aklimatizācijai, bet ārpus normas tas varbūt īsti nebūs, jo mēs parasti esam pieraduši pēdējā brīdī braukt uz turnīriem un spēlēt, tā kā tādā ziņā tas varbūt var mums var pat palīdzēt, kad mēs būt darīsim kaut ko, kas ir normāli priekš mums. Šobrīd paredzēts, ka Covid testi tiks veikti katru 4. Dienu. Plānots, ka regulāri tiks mērīta temperatūra, kaut gan tobrīd Tokijā būs ap 30 grādu karsts. Protams, ka to jau viss saprot, ka tas nav tik vienkārši. Ar sportistiem, no arī kur cilvēku karstumā tas nav vienkārši, kur vēl ar sportistu. Tā kā es domāju, ka vairāk akcents tieši tiks likt uz šiem testiem. Pulcēšanos organizatori grib samazināt līdz minimumam. Šobrīd Japānā norisinās olimpiskās lāpas stafeta, bet lāpnešu vārdi tiek atklāti vien 30 minūtes pirms viņu uzsāk savu posmu. Olimpisko spēļu norises laiku gan vairs mainīt netiks, vismaz tā sola organizatori. Sporta forums sāksies 23. jūlijā un noslēgsies 8. augustā.